Sākumā es mētāju visus akmeņus, visu, ko man stāstīja, ka es ir logus situ ārā un vēl visādas lietas. Un vienkārši pēc tam man bija tā, ka es jau bumbiņas mētāju. Un pēc tam mamma prasīja, tā kā viņa zina, viņai bija pazīstama trenere, Laila Nagla, kas man ir pirmā trenere skaitās. Un vienkārši pateica, ka bumbiņu mētu tālu. Foršs čels mētu bumbu. Jā, un tad pie viņas pirmajā treniņā jau tur, es taisīju vieglu lietiku, visādas tur augstlēkšanas, tālēkšanas arī. Un vienkārši parādīja, kas ir šķēps, es nemaz nezināju. Un parādīja, ka viņu var mest. Šķēp tur aizmest 80, mēs redzam labākais 84 pie 6. Treniņa režīmā esmu līdz metis pie 90? Nē. Nē, es godīgs, jo parasti sakā, es tur metu pār simtam, mačos nekā. Teiksim tā, ka man personīgais treniņā ir bijis pie 80, man liekas 80, bet pārspēlē esmu 75-76. Bet jo treniņa rezultāts nespēja. Bet es arī nevarētu. Man liekas, ka es nevarētu treniņā aizmest tagad 84 metri. Nevarētu. Es sacensībos esmu pilnīgi citu cilvēku. Ok, tas ir labi, jo mums vajag tev sacensībās, prieš kā mums treniņot. Bet ja tev iedo akmeni, cik tu tālu aizmest? Nu, labi, telefonu. Telefonu? Šito. Cik smēri? Jo tev jābūt kaut kādai sajūtai. O, es domāju, 120. 120, jā? Mierīgi? Akmeni man ir bijis tā, ka es esmu startējis arī Ventspils akmens mešanā. Bet man baigi īpaši nesanāca un tur tas smilts viss kaut kā, es gribētu vēlreiz piedalīties, bet man neļauj, jo visi aizliet. Es ļoti gribu mest visu kaut ko, bet akmeni es esmu metis un man ir bijis 158 metri. 158? Jā, bet tāds normāls akmenis, nevis maziņš, bet tāds normāls foršs akmenis. Un esmu metis zābakas, esmu metis pilspalas, esmu metis visu kaut ko. Visu kaut ko. Iedod ne tikai, ko mēs... Iedod, ko mēs... Bet tajā brīdī, kad tu metu, visu, protams, domā par tehniku, vai ne? Visu laiku. Tagad jā. Lai nesačukarētu atkal to pasākumu. Jā, tieši tā. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv.